Labdien, mani sauc Evita Štekele, es mācos Smaltas vidusskolā 7. klasē. Man patīk nodarboties ar mūziku, dziedāt, kā arī es staigāju uz Maltas mūzikas skolu. Šķiet, tas ir to pavasari, katru reizi, kad ieklausos. Kaut tas notiek cieni sirdī, un tas gan, kā visi dzird. Nauzas arī tavas sirds, kāpēc viņai neatpildi, ja jau siržu ir tik daudz.